Vox Ecclesiae, baznīcas balss. Radio Marija Latvija ēterā, raidījums par Vatikāna otrā koncila dokumentiem. Priecājies māte baznīca, tā dzied šī sieviete šajā džinglā. Baznīca priecājās par Dieva žēlastībām, par šīm lieldienām un arī par to, kādas privilēģijas Dievs viņai ir devis. Un lai saprastu to, kas ir baznīca un uz ko baznīca mūs mūdina šodien, tad mēs arī lasam šos Vatikāna otrā koncila dokumentus, kas mums palīdz saprast pašiem sevi un saprast baznīcas misiju. Pagājušo reizi tikāmies ar Žaneti Narkeviču, kura mums pastāstīja par izglītību, ko baznīca saka par izglītību, kas ir vispār kristīga audzināšana un kristīga izglītība. Šodien tad turpinam runāt par kādu citu dokumentu, un šis dokuments ir Dei Verbum vai arī Dieva vārds. Un šoreiz es esmu uzaicinājis sev līdzās Lugāna Universitātes teoloģijas profesoru Andri Mariju Jerumani, kurš nav pirmo reizi pie mums ētrā, jau var teikt tāds kā arī pa daļai mūsu brīvprātīgais. Labdien! Labdien! Jā, var troši to mikrofonu Dei turēt verbum. Tuvam. Dei Verbum. Jā, šodien tad es varbūt pateikšu klausītājiem vienu tādu interesantu faktu, ka 18. novembris ir svarīgs ar to, ka mēs svinam Latvijas dzimšanas dienu. Es domāju, visiem šis datums ir sirdī un prātā, un pamodinot pat nakts vidū, mēs ik viens varētu pateikt, 18. novembrī ir Latvijas dzimšanas diena, kurai mēs arī gatavojamies pavisam drīz simtgadei. Bet 1965. gadā Latvijas dzimšanas dienā baznīca arī piedzīvo kādu īpašu dāvanu, un tas ir jauns dokuments, kas runā par Dieva vārdu. Un tad priesteri Andri, varbūt kāpēc baznīcai vispār ir jāraksta atsevišķi vesels dokuments par Dieva vārdu, ja mēs, es domāju, visi saprotam, ka tas ir diezgan loģiski, ka mēs lasam svētos rakstus un ieklausamies Dieva vārdā. Kāpēc baznīca pārdomāja ar visiem bīskapiem par Dievu vārdu, bet tam nosaukumam ir dievišķa atklāsme vai Dieva vārds. Kāpēc pārdomāju? Tāpēc, kad ir ļoti dažādi veidi, kā izprast Dieva vārdu, un ļoti dažādi veidi, kā izprast dievišķu atklāsmi. Mēs, piemēram, runājām par privātām atklāsmēm. Daži cilvēki, kas uzskata, ka privātās atklāsmes viņiem ir svarīgāks nekā dievišķa atklāsme. Tas ir viens tāds lauks, par kuru mēs varam ar pārdomāt. Un saprast, lasot šo dokumentu, kad ir viena dievišķa atklāsme, kurā Dievs ir sev atklājis pilnībā, un pēc šīs atklāsmes nav citas atklāsmes, ir tikai izpratne par atklāsmi, kas aug un kas izplatās. Dievam nav vairs jāatklāja savu sirds, viņš var palīdzēt saprast mums labāk. Svētais gars var saprast, mūs ievest dziļākā izpratnē, un šeit ir tradīcijas nozīme. Runāt par šo dokumentu ir svarīgi, jo tas, kā es jums teicu, tas palīdz saprast attiecības ar privātām atklāsmēm un dievišķu atklāsmi, kas ir Kristu. Tas palīdz arī saprast kontekstu, citu reliģiju kontekstā, kāda ir mūsu vieta. Kāpēc mēs uzskatām, ka dievišķā un kristīga atklāsme ir tā, kurā Dievs pilnībā atklāja, un izejot no šīs apziņas, mēs tad varam arī pārdomāt, kādas ir mūsu attiecības ar citām reliģijām, un arī veikt pareizo dialogu. Mums ir jāsaprot, kas mēs esam, mums ir jāsaprot, kas ir šī atklāsme. Un trešais lauks, kas ir būtisks, ir, ka šis dokuments mums palīdz saprast, kas ir ticība. Tad tas palīdz arī saprast, kā mums jāsagatavojās uz ticības pieņemšanu un cik svarīgi ir svētie raksti. Un varbūt vēl viens lauks, kas man liekas ārkārtīgi svarīgs, ir tieši ekumeniskā laukā. Daži saka, ir tikai svētie raksti, un daži saka, nē, ir tradīcija.
Un baznīca bija spiesta pārdomāt, bet kā tas īstenībā ir, kas tad ir svarīgāks, vai kāds ir, kas ir svarīgs, kā izprast pareizi tradīciju, jo var arī tikai likt uzsvaru uz tradīciju, un tad mēs iekrītam tradicionalismā, ja mēs varam arī likt uzsvaru uz svētiem rakstiem, tad mēs iekrītam arī biblicismā, kā daži to saka. Tad varbūt vēl pēdējais lauks, kurā ir vērts par kuri vērts pārdomāt, tas ir, bet kā lasīt svētos rakstus? Vai mums viņus ir jālasa, kā fundamentalisti to lasa? Tas būtu ņemt katru vārdu ārpus no konteksta, vienkārši viņu tā, kā viņš ir rakstīts. Bet ko tad mēs darām ar zinātnisku izpēti, visu to, ko zinātne mums ir devus par svēto rakstu izpratni? Tie ir tādi būtiski jautājumi. Tad arī, protams, ir tie, kas, no vienas puses, tad mēs varam kā fundamentalisti lasīt šos svētos rakstus, bet mēs varam arī kā liberāli progresisti lasīt tos svētos rakstus un palikt pie vēsturis kritiskās analīzes, kas vienkārši nesaskata neko dievišķu, bet vienkāršu tekstu, ko var dekonstruēt un vienkārši sadalīt līdz tam līmenim, ka mēs vairs neko neatpazīstam. Tātad jautājums ir, par cik tieši svētie raksti ir iedvesmot. Lūk, šis ir plašais lauks, kurā ir vai citi mazāki lauki, kas ir būtiski, uz kuriem atbild šis dokuments. Un tāpēc tas ir fundamentālās teoloģijas jautājums, tas ir Bībeles teoloģijas jautājums, tas ir būtisks jautājums ar baznīcas dzīvē, jo nepazīt svētos rakstus, tas ir nepazīt Kristu. Saka, jā. Mēs dzirdējām tātad diezgan plašu šo situāciju saprakstu, arī šīs galējības. Varbūt arī klausīt atgādina tev, ja tev ir kāds jautājums, tu vari droši zvanīt šeit uz ēteru uz tālruņa numuru 67969131, tu vari rakstīt īziņus uz numuru 266777272, vai arī raksti mums e-pastu uz studija@rml.lv vai raksti Facebookā un Twitterī. Mēs bieži dzirdējām vārdu atklāsmi, un priesteri Andri varbūt tādu īsu kādu definīciju, kas ir atklāsmi. Es saprotu, ka mēs diezgan bieži runāsim par šo vārdu, bieži pieminēsim varbūt tādu definīciju, kas ir jāsaprot ar šo vārdu. Lūk, atklāsmē ir bijusi vēsturē vairākas izpratnes. Atklāsme var nozīmēt manifestāciju, tas nozīmē, es atklājos tev. Es kā cilvēks atklājos un es tad iepazīstos ar tevi. Tas ir bijis viens veids, kā to ir sapratuši, daži baznīcas stāvi vienā vēstures posmā. Tad ir bijuši daži, kas ir uzlikuši akcentu uz atklāsmi kā uz intelektuālo konceptu vai ideju uzzināšanu. Tas nozīmē doktrinālā atklāsme. Bija laiks, kad arī akcentu lika uz to. Neviens no šīm uztverēm nav jau nepareizes, bet īstenībā šodien atklāsme tiek saprasta kā Dieva paškomunikācija, lietojot mūsdienu teoloģisko vārdu, un tas nozīmē, Dievs sevi komunicē atklāsmē un ieved un dod cilvēkam iespēju nonākt kopienē, kopībā ar tēvu, un es vēlos te tik vienkārši nolasīt šo ievadu, kas ir ārkārtīgi svarīgs, ievads šai dogmatiskai konstitūcijai par dievišķu atklāsmu Dei Verbum. Es lasu, dievbīgi ieklausoties Dieva vārdā un uzticīgi to sludinot, svētais koncils paklausa šiem svētā Jāņa sacītajiem vārdiem. Un šie ir būtiski vārdi, ar kuriem koncils šīs dokuments iesākās. Tā ir pirmā Jāņa vēstule, pirmā nodaļa, otrais un trešais pants. Un tur mēs sapratīsim, kas ir atklāsme, un uzreiz sapratīsim, kādā līmenī baznīca domā un kā viņi grib mūs ievest šajā dievišķā atklāsmes noslēpumā. Mēs, tas ir Jānis, kas runā kristiešiem, un tad arī mums, tas baznīca sākumā, bet arī mums runā, un tie ir aktuāli vārdi. Mēs jums pasludinām mūžīgo dzīvi, kas bija pie tēva un mums parādījās. To, ko redzējam un dzirdējam, mēs jums pasludinām, lai arī jūs būtu kopībā ar mums, bet mēs esam kopībā ar tēvu un ar viņa dēlu Jēzu Kristu.
Lūk, šajos vārdos ir viss pateikts. Ja? Tas nozīmē, kas parādījās? Mūžīgā dzīve, kas bija pie tēva un kas mūs parādījās. Kā viņi parādījās? Viņi parādījās un ko mēs dzirdējām un redzējām. Tas nozīmē Kristu. Tad mēs pasludinām Kristu, kas ir Dieva vārds. Un tas noteiks tad ar attīstību no visām daļām, kas sekos. Bet mēs esam kopībā tad ar tēvu un ar viņa dēlu Jēzu Kristu. Tas ir ārkārtīgi būtiski saprast, kad atklāsme mūs ir domāta, lai mūs ievestu kopībā ar Dieva tēvu Jēzu Kristu. Un tāpēc arī baznīca vēlās, lai mēs arvien vairāk saprastu, kas ir kristietība un uz ko tad kristietība ir virzīta. Un es turpinu un pabeidu šo ievadu. Tāpēc, sekojot Tridentes un Vatikāna pirmā koncila piemēram, šis koncils vēlās izklāstīt patieso doktrīnu par dievišķo atklāsmi un tās tālāk nodošanu. Lai visa pasaule, izdzirdot pestīšanas vēsti, ticētu, ticot cerētu un cerot mīlētu. Lūk, pasludināt, lai visa pasaule iedzirdētu, lai dzirdētu šo labo vēsti, lai tā ticētu, lai tā ticot cerētu un cerot mīlētu. Lūk, šis dokuments pasaka īstenībā, kas ir dievišķa atklāsme, kāds ir baznīcai, tāda kristīgai kopiena, kāds ir mērķis, un kad viņi virzītu uz universālo atklāsmi, un tas mērķis ir tātad ievest cilvēkus ticībā, cerībā un mīlestībā. Un tikai tad sākās seko piecas nodaļas. Un tās piecas nodaļas ir būtiskas, es vienkārši jums atgādinu to klausītājiem. Pirmā nodaļa ir veltīta atklāsmei, to mēs tagad izskatīsim dziļāk. Un padziņāsim mazliet to jēgu, jo tas noteiks visas pārējās nodaļas. Otrā nodaļa ir dievišķās atklāsmes tālāk nodošana, tā ir tradīcija. Tad ir trešā nodaļa svēto rakstu dievišķā iedvesmotība un interpretācija. Tas kā jautājumu mums varbūt iznāks laika, bet es jums aicinu lasīt to un pārdomāt. Tas nozīmē, kā mēs lasām svētos rakstus, kā mēs izprotam svēto rakstu iedvesmi. Tad ceturtā nodaļa ir veltīta vecai derībai, kā lasam veco derību, vai viņa ir svarīga, vai viņa nav novecojusi, kā baznīca tos integrē, kāda ir vecās derības grāmatas, kādas viņas ir. Un piektā nodaļa runā par jauno derību un tad arī par rakstīsto liecību, ko mēs atrodam svētos rakstos. Un beidzot, svētie raksti baznīcas dzīvē. Cik īstenībā baznīcas dzīve bez svētiem rakstiem nav neiedomājama. Lūk, šīs sešas nodaļas ir absolūti būtiskas, lai arī izprastu ticības tālāk nodošana, evaņģelizācija tieši šodien, un katram kristietim būtu šis dokuments jāizprot. Un tas ir viens no tiem dokumentiem, ko arī viens no pirmajiem, kas tika arī izdots pirms kādiem 10 vai 12 gadiem. Bija jūsu brāļa komentārs. Jā, un tas bija, tāpēc, ka tas ir būtisks jautājums šodien. Ja es nesaprotu, ka kristīgā ticība ir atklāsme, ja es nesaprotu, tad es nekad nevarēšu ar saprast, kāpēc es ar prātu nevaru visu aptvērt, kad ir kaut kas, kas man nāk, kas nāk pirms manis, kas man ir jāpieņem. Atklāsme parāda, kad es nevaru reducēt visu uz prātu, kad ir kaut kas, kas iet vairāk, kad ir viens noslēpums, kurā es tiek ievests, bet ja es netiek ievests šajā noslēpumā, es nekad nepienākšu līdz šīs patiesības. Paldies, priester Andri, par šo tādu pārskatu par dokumentu. Es domāju, ka klausītāji jau ir ieinteresēti dzirdēt vairāk, un es domāju, ka jūs arī jau esat sākuši meklēt šo dokumentu. Tātad dokuments ir Dei Verbum par dievišķo atklāsmi, kā sapratām no priestera Andra. Tātad tas ir vispār pats pamats, par ko runāt baznīcā. Pirms mēs domājam par evaņģelizāciju, pirms mēs domājam par attiecībām ar citām konfesijām, ar citām kultūrām, citām reliģijām, kas tad nosaka mūsu pašu identitāti. Atgādina, ka skan raidījums Vox Ecclesia, baznīcas balss, un mēs kopā ar priesteru
ar Andri Mariju, tad arī cenšamies izprast šo dokumentu Dei Verbum. Tagad laiks dziesmai Surexit Dominus Vere Kristus ir, vai kungs ir patiesi augšām cēlies, un pēc tam turpinam ar raidījumu. Radio Marija Latvija. Vox Ecclesiae, baznīcas balss. Radio Marija Latvija ēterā, raidījums par Vatikānu otrā koncila dokumentiem. Vox Ecclesiae, Radio Marija Latvija ēterā, ar jums priestris Pēteris un arī man līdzās ir priestris Andris Marija Jerumanis, Lugāno Universitātes teoloģijas pasniedzējs, un šodien šajā dokumentā raidījumā baznīcas balss mēs runājam par Vatikāna otrā koncila dokumentiem, un šodien konkrēti runājam par Dei Verbum, kas runā par atklāsmi. Tad iepriekš mēģinājam noskaidrot, kas ir atklāsme. Tad tas ir kristīgā terminoloģijā to saprot, ka Dievs atklājas sevi mums. Un tad pirms dziesmas arī priesteris Andris noslēdz ar tādiem vārdiem savu tādu runu, ka kristīgā ticība ir atklāsme. Un tad pirms arī priesteris Andris paskaidro, ko šie vārdi nozīmē, atgādinu tev, klausītāji, ka ja tev ir kādi jautājumi par atklāsmēm, par Dievu vārdu, kā lasīt Dievu vārdu vai kā saprast kādas atklāsmes, tad tu vari droši mums zvanīt uz tālruņa numuru 67969131, vari rakstīt īziņas uz numuru 266777272. Vai arī sazinies ar mums ar ēpasta palīdzību rakstot uz studija@rml.lv vai arī rakstot Facebookā vai Twitterī. Bet tad, priester Andri, ko nozīmē tad šī kristīgā ticība, kas ir atklāsme? Nu, lūk, ko saka baznīcas dokuments pirmā nodaļā, kur runā par atklāsmi. Savā labestībā un gudrībā Dievs ir vēlējies atklāt pats sevi un darīt zināmu savas gribas noslēpumu, saskaņā ar kuru cilvēkiem caur Kristu, iemieso to vārdu,
Svētajā garā ir pieejams tēvs, un viņi kļūst līdztalīgi dievišķajā dabā. Lūk, kas ir šī atklāsme? Viņi iziet no Dieva sirds. Dievs ir vēlējies savā labestībā un gudrībā. Atklāt ko? Atklāt pats sevi. Manifestēt pats sevi, komunicēt pats sevi. Mēs nekad nezinātu tik dziļi, kas ir Dievs, ja mēs to nebūtu uzzinājuši savu Kristu. Kristus mūs ir ievedis tādā izpratnē par Dievu, kas ir tēvs, kas ir dēls, kas ir svētais gars, kas mūs mīl, un bez viņa mēs to nezinātu. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi, ja mēs dzīvojam tādā kontekstā, kur parādās daudzi vārdi, un daudzi runā Dieva vārdā, un daži runā Dieva vārdā, bet attālinoties vai ignorējot Dieva vārdu, kas ir Kristus. Protams, svētais gars var arī runāt tur, kas iet pāri visām robežām, un mēs nezinām, kā viņš runā, bet tas ir vienmēr saistīts ar Jēzu Kristus atklāsmi, pat ja viņš to nezina. Jēzus Kristus atklāsme ir ārkārtīgi svarīga. Mums ir jāsaprot, ka Dievs ir visu radījis Dieva vārdā. Iesākumā bija vārds, saka svētais Jānis. Un tas mums ir jālasa vairāk. Vārds kļuva miesa. Un vārds kļuva miesa. Un tur viss ir pateikts. Un viss ir ticis radīt savu vārdu. Tas nozīmē, pat ja mēs to neapzināmies, Dieva vārda sēklas ir visur. Viņas ir jebkurā katrā labā lietā, labā filozofijā, labā reliģijā, bet mēs ar savu prātu nevaram ieiet Dieva sirdī, jo tā iet pāri, tā ir gudrība, kas ir pāri mums. Un tāpēc zinātne un ticība nav divas lietas, kas ir viens pret otru, bet tie ir divi dažādi līmeņi. Ticība mūs ieved atklātās patiesībās, kas mūs palīdz tad uzzināt vairāk par Dievu un saprast, ko viņš grib no cilvēka. Un mēs te lasām, kad ko viņš tātad grib, viņš vēlās, lai mēs kļūtu līdzdalīgi dievišķajā dabā. Atklāsme vēlās, lai es tiktu dievišķots. Mēs bieži vien paliekam pie šī intelektuālās puses, Dievs man kaut ko ir pateicis, viņš kaut ko ir pateicis, un tā ir doktrīna. Ja? Un tas ir skaidrs, ka Dievs ir mums devis likumus, ko mēs saprotam labāk caur svētiem rakstiem, mēs uzzinām kaut ko vairāk, teologi un baznīca to ir interpretējusi, bet galamērķis ir, lai mēs tiktu dievišķoti, lai cilvēks kļūtu par Dieva draugu. Dievišķot, tas nozīmē tikt ievest komunijā, vienotībā ar Dievu. Tas ir atklāsmes mērķis. Tāpēc Dievs ir iemiesojis, jo bija traucējums. Mēs, cilvēks kā tāds, ja mēs izējām no pirmā grēka, nu mēs izējām no Ādama un Ieva, no Ievas notikuma, nepaklausība, ko mēs sakam, kas vienkārši atrāva šo vienotību, šo draudzību ar Dievu. Un mēs īstenībā to piedzīvojam, katrs kā Ādams un Ieva, mēs vēlamies būt autonomi, mēs vēlamies būt paši tie, kas nosaka mūsu dzīvi. Tā arī mūsu kultūras traģēdija, arī šodien mēs vēlamies vienu sabiedrību, sekularizētu sabiedrību bez Dieva, it kā Dievs mūs nospiestu, it kā Dievs mūs apdraudētu. Bet tieši otrād, kristīga atklāsme, viņa atver mūsu ceļu un pasaka cilvēkam, tu esi domāts kļūt par draugu ar Dievu, tu esi domāts domāt kā Kristus, tu esi domāts atgūt atpakaļ tavu zaudēto cieņu un augt šajā draudzībā. Tā ir atklāsme. Tad var teikt, ka atklāsme ir tāds kā stāsts par mīlestību, jo es arī šeit lasu trešajā paragrāfā ir teikts, ka Dievs, kas ar vārdu visu ir randījis un uztur, cilvēkiem pastāvīgi sniedz liecību par sevi, tad Dievs, kuru mēs tā kā nu, neredzam un nedzirdam, viņš tomēr izmanto dažādas līdzekļus, lai mēs viņu varētu sastapt. Jā, baznīcā to vienmēr, baznīca stātu es augus par preparāciju evanģēlika. Tas nozīmē sagatavošanu evanģeliskajai atklāsmei. Tas arī mūsu Latvijas kontekstā ļoti svarīgs, ka mēs runājam, kāds ir attiecības ar to reliģiju, kas ir bijis Latvijā pirms kristietības. Un tad ir tas nozīmē, ir pretrunīgs analīzes, ir daži, kas uzskata, ka tas viss ir velnišķīgs, tas viss ir jāmet prom, ir daži, kas saka, nē, tā ir kā tāda sagatavošana, lai mēs cilvēks, kas ir reliģisks, viņš vispār jau varētu uztvērt. Un tā ir baznīca, katoļa baznīca izpratne, kas uzskata, ka ir sagatavošanās uz evaņģēliju. Evaņģēliju nevarētu uztvērt, ja cilvēks nebūtu reliģisks pēc savas būtības.
Un, un tas ir tas, ko jūs lasījāt. Ja Dievs, kas ar vārdu visu ir radījis un uztur, cilvēkiem pastāvīgi sniedz liecību par sevi. Un, un dokuments atsaucās uz romiešu vēstuli, kur Pāvils uzrunā pagāņus. Viņš saka, jums ir sirdsapziņa un Dievs runā jūsu sirdsapziņā. Jūs variet atklāt Dievu skatoties uz dabu. Jūs variet, un ja jūs to nedariet, tāpēc, ka jūs esat akli kļūši. Un lūk, šeit mēs redzam, ka apustulis Pāvils, viņš paļaujās uz prāta spēju atšifrēt. Dieva klātbūtni. Tas ir tas, ko mēs, piemēram, atradīsim salmos, kur, kur lasam, kad visa tava radība runā par tevi. Tas nozīmē, 19. psalmā. Jā, tas ir cilvēks kā tāds ar savu gudrību, viņš jūt, kad ir kaut kas, kas ir pāri. Tas ir tad, kad mēs klusumā vai kas staigam gar jūrmalu vai esam kalnos, mēs saprotam, ka, kad visvarenais pastāv, ka tas nav iespējams, ka nebūtu kāds sākums, ka nav iespējams, ka nav radītājs. Jā, man tad rodas, es nezinu, kā klausītājiem, klausītāja gadījumā tev ir kāds jautājums vai komentārs, tu var droši zvanīt vai rakstīt, bet man tagad rodas tāds jautājums iepriekš, mēs tā kā runājām pārsvarā par Kristu, tagad mēs runājam par to, kas mums palīdz tā kā sagatavoties. Kristus vēstīja, ka tā ir Dieva atklāšanās, ka viņš atklājās dažādām reliģijām, kultūrām, bet tad, nu, es tagad esmu tā kā neizpratnē. Nē, tā ir baznīca teoloģija un fundamentālā teoloģija, un vienmēr tā tas ir bijis ar Akvīns Toms, runā par dabisko atklāsmi. Mm-hmm. Un mēs to nosaucam šeit dokumentā sagatavošana evaņģeliskai atklāsmei. Un, un tas ir ārkārtīgi būtiski. Daba, tas nozīmē radīšanas līmenis, ir arsaistīts ar Dievu. Kad daba pati tiecās atpazīt savu radītāju. Jā, jo viņa ir radīta mm-hmm. Dievu vārdā. Tā nav sveša Dievam. Un tad ar Jēzu kā ir? Jēzus ir tas pats Dieva vārds, kurā viss ir radīts. Viņš ir alfa un omega, kā viņš jau atklājās, atklāsmes grāmatā. Tas nozīmē, viņš ir omega, tāpēc, ka viņš ir alfa. Tas nozīmē, jūs saprotiet, ka, ko nozīmē alfa un omega, ka Kristus sev atklāja Jānim atklāsmes grāmatā, ka alfa un omega, tas nozīmē, es esmu pirmais grieķu alfabeta burts un pēdējais. Tas nozīmē, es esmu viss aptverošs. Tas nozīmē, arī visa radīšana ir radīta Kristu, un viņa nes sev līdz tās sēklas un tās pēdas. Bet cilvēks ir zaudējis to draudzību ar, ar Dievu, bet viņam paliek šī nostalģija pēc Dieva, bet īstenībā pēc Kristus. Un, bet, kad Kristus ienāk pasaulē, viņš dod atkal iespēju atpazīt Dievu un atpazīt patiesību, kāda viņa ir, un atpazīt Kristu šo atbildu, šo dievišķo nostalģiju, kas ir katrā cilvēkā. Tad man ir jāatpazīst Kristu to patiesību, pēc kuras mana dvēsele alkst. Kristu, kurš vēl pie tam ir augšām cēlies, ņemot vērā to, ka tad lieldienas svinam. Kristus ir augšām cēlies, kā saka slavenais teologs Biffi, bijušais Boloņas kardināls, un kā baznīca tēva arī to saka, Kristus augšām cēlšanās ir jaunā radīšana. Viss tiek radīts no jauna, tāpat kā viss tika radīts Kristu, viss tiek atjaunots Kristu, kas ir augšām ceļas. Tas jaunais Big Bang, ko, kā mēs runājam fizikā, tas nozīmē, visu sākumā bija vien tāda Big Bang, viss bija sākums, iziet no Dieva sirds, un tā iesākās. Tas ir kristīgā vīzija no lietām, bet kaut kas salūst. Cilvēka grāks, kas ir noticies pasaules posmā, kādā posmā, bet ko es piedzīvoju katreiz no jauna, manā dzīvē kaut kas salūst, tad, kad es zaudēju šo draudzību, kad es izvēlos nepatiesību, nemīlestību, un tad es tiek atjaunots Kristu. Bet Kristus, kas ir augšām cēlies, ir darījis, tas ir viens notikums, kas ir izmainījis attiecības starp pasauli un Dievu. Tad mēs varam runāt par to, ka ir daudz un dažādi veidi, kā arī vēstule ebrejiem saka, ja daudz un dažādos veidos Dievs ir jums runājis līdz šim, bet tad Jēzus personā, nu tā kā ir tas galavārds, jā, tad pats Dievs Jēzus persona atnāk pie mums un atklājas sevi, tad kāds viņš ir un jā, kas kristieši, kad misionāri nāk, kadreiz, ja mēs to skatāmies no malas, tad mēs sakam, jā, kristieši nākuši, lai uzspiest savu reliģiju. Kristieši nākuši kaut kādu policisku iemeslu dēļ.
Ir skaidrs, ja mēs to skatāmies no vēsturiskās puses, ir bijuši tiem arī dažiem, kas nāca, politiskās varas, kas nāca, viņi arī tie, kas brauca no Spānijas uz Dienvidameriku, viņiem bija kāds arī mērķis izmantot ekonomiski tās vietas, piemēram, Spāņi, kas iekaroja, zeltu, jā, viņi meklē zeltu, un, bet tajā pašā reizē, kā viņi bija mankārīgi, viņi bieži vien arī aizmirsa, kas ir kristietība, un viņi uzvedās arī kā nekristīgi, un par to mums ir jākaunās. Bet tie misionāri, kas nāca līdz, kuri sastapās ar zināmu reļģijas izpratni, viņi nāca ar pārliecību un ar tādu personīgo piedzīvojumu, ka Kristus ir tas, kas atnes to pilnīgo to zeltu un to vislielāko bagātību. Un tā Dieva vārds ir izplatījies. Un nevajag to skatīties, izejot no sliktā piemēra, ko daži kristieši ir devuši un daži politiskie spēki, kas ir izmantojuši kristietību, nevajag iziet no negatīvā, bet vajag iziet no pozitīvā. Un nožālot un lūgt piedošanu par to, kad ir kristieši bijuši, kas nav sapratuši līdz galam Kristus atklāsmi, bet priecāties par to, kad ir bijuši svētais Ignācijs, ka bijuši svētais Francisks Xavier, no Xavieres, no Francisks, kas ir Indijā atnesis Dieva gaismu, izejot no Kristus pieredzes, un mēģināt saprast, kā es šodien varu šo Dieva vārdu nest tālāk, jo tā ir bagātība. Jo ir, ja mēs tagad skatāmies uz mūsdienas pasauli, ir vien fragmentācija, pasaule ir sadalīta, un it kā mums trūkst šī harmonija, iekšējā harmonija, tāpēc, ka mums trūkst harmonija ar Dievu, un tāpēc, ka mēs istībā ar grūtībām atpazīstam Kristu. Kadreiz Gandijs teica, es jau būtu kristietis, ja es satiktu īstus kristiešus. Ja viņš teica, ka jums ir evaņģēlijs, tas ir dokuments ar atombumbas spēku, bet jūs pret to izturaties kā pret tādu parastu literatūru šedevru. Tāpēc, ka mēs īstenībā un tieši tāpēc baznīcas runā šajā dokumentā par kristietību, kas viņa ir, un ka tā ir kristīga atklāsme, ka, tā ir, kas, ka tas ir Dievs, kas savā mīlestībā, kā es šeit lasu, ar šo atklāsmi neredzamais Dievs savā mīlestībā, pārpilnībā vēršās pie cilvēkiem kā pie saviem draugiem un sarunājās ar viņiem, lai tos aicinātu uz kopību ar sevi un uzņemtu šajā kopībā. Lūk, un šīs atklāsmes process norisinās darbos un vārdos. Un, lūk, tas mums liek saprast, ka mēs esam radīti brīvi, ka Dievs mūs atklāja, bet, un par to mēs runāsim varbūt mazliet vēlāk, kad atklāsmes priekšā es varu viņu arī nepieņemt, atklāsmi. Es varu ar Dievu nepieņemt, es varu Kristu nepieņemt, jo es palieku brīvs, jo brīvība ir nosacījums radīšanā. Dievs mums ir radījis brīvu. Ja mēs būtu roboti, ja mēs būtu vienkārši, ja mēs nebūtu cilvēki, tad mums pat nebūtu bijusi tā iespēja grēkot vai pateikt nē Dievam. Un Ādama, nebūtu arī iespēja mīlēt. Un nebūtu arī iespēja mīlēt. Lai varētu mīlēt, mums jābūt brīviem, mums jābūt arī iespēja brīvprātīgi pateikt, ja es to mīlu. Un arī tā iespēja pastāv pārskatīties. Tāpēc, ka Dievs mūs ir mīlējis, viņš mūs radīs brīvi, brīvus, un tieši tāpēc mēs varam ar grēkot. Un tā ir traģēdija, ka mēs grēkojam, jo īstenībā mēs zaudējam līdzību ar Dievu, un mēs sevi iznīcinām, un iznīcinām visu pasauli, iznīcinām uz draugus. Mēs iznīcinām arī vidi mums apkārt. Jā. Jā, tad lūk, redzam, ka šis jautājums par atklāsmi ir ārkārtīgi svarīgs un plašs jēdziens, par ko var runāt daudz un dikti. Mums šī stunda ļoti ierobežota, tā kā es domāju, ir laiks dziesmai un pēc dziesmas, tad turpināsim vēl noskaidrot konkrēti tad šī atklāsme, kā mēs varam iepazīt Kristu, vai tas ir tikai pierakstītais Dieva vārds, evaņģēlijas, kas mums atklāja Kristu, vai ir vēl kādi veidi, kā mēs varam iepazīt Kristu, bet par to vispēc dziesmas. Un ja tev, klausītāji, ir vēl kāds jautājums par atklāsmi, šeit arī īstenībā var runāt par privātām atklāsmēm, par universālo atklāsmi, par atklāsmi, ko dod evaņģēlijas, tad, ja tev ir kāds jautājums, tu vari droši zvanīt vai rakstīt. Vēl ir laiks palicis kādas minūtes 10-15, un tad jau mums arī šis raidījums būs jānoslēdz. Tagad laiks dziesmai Svētīta tauta. Svētīta tauta,
Eklēzija, baznīcas balss. Radio Marija Latvija ēterā, raidījums par Vatikānu otrā koncila dokumentiem. Jā, Voks Eklēzija, raidījums par Vatikānu otrā koncila dokumentiem, un šoreiz runājam ārkārtīgi aizrautīgi par vienu no būtiskākajiem koncila dokumentiem, kas mums runā par kristīgo atklāsmi. Kas ir atklāsme? Tātad šī te Dieva atklāšanās, Dieva tas, kā Dievs sniedz liecību par sevi, kā saka šis dokuments trešajā paragrāfā, un tad arī priesteris Andris Marija Jerumanis mums palīdz iedziļināties šajā dokumentā un iepazīt Dievu vārdu. Mēs arī nonācām līdz tam, ka tātad šī atklāsmes pilnība ir Jēzus Kristus, un ka Jēzus ir tas, kas pats būdams šis Dieva vārds, kas tiek izteikts radīšanas stāstā, pats kļūst viens no mums, lai atklātu mums Tēvu, kā arī Jēzus saka, visu, ko es esmu redzējis pie Tēva, es atklāju jums. Un jautājums ir, kā mēs tad varam, ja jūs arī teicāt, ka kristietības centrālā vēsts ir Kristus, un ir Kristus, tātad sastapšanās ar Kristu, ar dzīvo Kristu, mēs arī esam lieldienu laikā, mēs runājam par to, ka Jēzus ir dzīvs un augšām cēlies. Kā notiek šī sastapšanās ar dzīvo Kristu, jo būs kristieši, kas teiks, ka tas ir tikai evaņģēlijā, un viss, vai tas ir tikai pierakstītais vārds, kā Jēzus ar mums runā, vai ir vēl kādi veidi? Nevis pirms ir jāsaka, ka rakstītais Dieva vārds ir Dieva liela žēlastība, kas mums tika dota, un evaņģēļa rakstītais vārds ir viens būtisks pieturpunkts. Un ja mēs atgriežamies pie problemātikas, ko Luters izcēla, kad viņš uzskatīja, ka bieži vien kristieši nepazīst svētos rakstus, un tieši tāpēc, ka viņi nepazīst svētos rakstus, viņi nepazīst Jēzu. Kas arī ir patiesība. Atsaucoties uz baznīcas tēviem, viņš pats bija luterāni, viņš pats bija Augustiņu mūks, un viņš bija ļoti labi saprats, ka Dieva vārdam mums ir jāatklāj no jauna Dieva vārds un rakstītais Dieva vārds, un tautēm tas ir jādod atpakaļ, tāpēc viņš tā cīnījās par to, lai tas tiktu iztulkots tautas valodā un pareizi. Bet, nunākot pie secinājuma, kad ir solā tikai svētie raksti, uzskatot, ka tradīcija tas ir kaut kas, kas ir lieks, tas ir uzlikts, nonāk pretrunā ar to, kā baznīcas tēvi ir sapratuši saistī attiecības starp svētiem rakstiem un tradīciju. Un otras puses,
ir, protams, tendence bijusi tāda, ka baznīca ar savu tradīciju un savu maģistēriju ir vienīgais avots, kas mums pasaka, kas ir patiesība. Un otrais Vatikāna koncils to konfliktu vienkārši atrisina ar to, ka viņš pasaka, ka Kristus ir Dieva vārds, kas apvieno gan svētos rakstus un tradīciju. Un es lasu šeit otrā nodaļā, 9. paragrāfā, tieši tas, kas ir oriģināls no teoloģiskā viedokļa un kas ir būtisks, kas mums pastāsta, kas mums parāda, kā mums ir jāsaprot attiecības ar tradīciju, tas mums svēto rakstu tālāk nodošana un svētie raksti. Tātad svētā tradīcija un svētie raksti ir cieši saistīti un atrodās savstarpējā mīļa darbībā. Tie abi, un tas ir skaidri pateikts, tas ir jaunams, ja tā varētu teikt, jeb labāk izteikts nekā agrāk, tie abi izplūzdami no viena un tā paša dievišķa avota, savā ziņā kopā veido vienu veselumu un tiecās uz vienu un to pašu mērķi. Jo svētie raksti ir Dieva vārds tikai tik daudz, cik tie svētā gara iedvesmā ir saglabāti rakstiski. Savukārt svētā tradīcija Dieva vārdu, ko kungs Kristus un svētais gars uzticēja apustuļiem, visā pilnībā nodot tālāk viņu pēctešiem, lai patiesības gara apgaismoti tie sludinātu šo vārdu, to uzticīgi glabātu, skaidrotu un izplatītu. Tādējādi baznīca savu pārliecību par visu, kas ir atklāts, gūst ne tikai no svētiem rakstiem vien. Tāpēc gan tradīcija, gan svētie raksti ir jāpieņem un jāgodā ar vienādu mīlestību un cieņu. Jautājums ir, tad ir pierakstītais Dieva vārds, kuru tradīcija palīdz nodot tālāk, jā, palīdz padarīt saprotam arī šodien. Kas ir tradīcija? Ko mēs saprotam vārdu tradīciju? Vārds tradīcija nozīmē tālāk nodot. Īstēji, tas no latīņa vārda tradere nodot tālāk. Jautājums ir tad, kad mēs tradīciju pataisam par nedinamisku, ka mēs viņu pataisam ar pamirušu. Ka mēs tā esam vienmēr darījuši un citādi nevar būt. Tā ir ļoti primitīva izpratne par tradīciju, un tā tas netiek saprast šeit. Tā ir primitīva izpratne, pateikt, tā man tēvi darījuši, man senši ir darījuši. Protams, tas ir svarīgi ieklausīties, kā ir darījuši, bet tas nevar būt izkaisies atdalu tradīciju no svētiem rakstiem. Jautājums, problēmas rodās tad, ka mēs aizmirstam šo mīļa darbību un ka mēs aizmirstam, ka aiz visa stāv Kristus un svētais gars, kura mērķis ir ievest tālāk ar vien dziļākā izpratnē. Tad svētais gars vada tradīciju. Svētais gars arī vadīja rakstīto vārdu un svētais gars ir tas, kas vada arī baznīcu, kura ir uzticēta, interpretēta ar autoritāti tradīciju. Tad svētie raksti arī ir tie, kas mums pašiem atgādina ar vieno jaunu meklēt jaunus veidus, kā šos rakstus skaidrot un pasniegt tālāk citiem, ja? Jā. Vēl jautājums ir par atklāsmēm. Mums ir ļoti populāras arī šīs te privātās atklāsmes. Mēs tagad svinēsim 100 gadus Fatimā, Radio Marija arī gatavojas 13. maijam, translēsim no Gulbenes un no citurienes pasākumus, varbūt lūksimies arī ar pāvestu kopā, ir tagad populārā privātu atklāsmu vietu Medžugorje. Kā tas iet kopā ar šo dokumentu, kas runā par atklāsmēm? Viņš paredz šādas atklāsmes un cik tām ir liela nozīme? Vispirms mums ir jāsaprot, ka privāta atklāsme nepieder pie ticības. Tas ir privāta atklāsme. Ja baznīca atzīst vienu privātu atklāsmu, es varbūt katos, es varbūt ticīgs, pat ja es neticu Fatimam vai es neticēšu Lurdai. To atgādināja prefekts, ticības kongregācijas prefekts pagājušajā nedēļā, lai būtu lietas skaidras. Es nespiestu ticēt Fatimai vai citai vietai, kur Dievs, kur baznīca uzskata, ka šeit Dievs atklāja sev vai nav nekas pretrunā pret ticību. Bet, ja baznīca pasaka, ka šeit nav nekas pret ticību, un ka šeit mēs varam pieņemt šo vietu kā žēlastības vietu, tad es varu iedzināties šajā vēstījumā, vai tas būs Fatimā, vai tas būs ar kādā svēto privātu dzīvē, kā piemēram māsa Faustīne, kurai Kristus atklāja dievišķos mīlestības, žēlsirdības mīlestības noslēpumu, es to varu izmantot, lai izprastu dziļāk istinībā kristīgo atklāsmi,
kas ir beigusies Kristu, bet izpratne aug, izpratne, bet nemainās. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi. Ar Kristu Dievs ir pateicis visu, ko viņš gribēs pateikt pasaulē. Tad tas būtiskākais savots tomēr ir svētie raksti un baznīcas tradīcija, kas šos rakstus skaidro. Jo vienmēr ir bijuši privāts atklātus, jo svētājs gars patiešām vada baznīcu un vada svētos un tā, bet mēs arī varam subjektīvi pārskatīties. Un tāpēc tās harismas, kas ir viņām jābūt, mums viņas ir baznīcai pieder pēdējais vārds, lai pateikt, vai tas ir pretrunā, vai tas nav pretrunā, un jāpavad, jo mēs dzīvojam vienā kopi, neviens nekad nav kristietis viens pats, un tas arī pieder pie kristīgās atklāsmes. To neesam mēs, kas tagad 2000 gadus pēc tam pasakam, ka baznīca pastāv tikai no cilvēkiem, kas ir atdalīti viens no otru. Nē, baznīca arī pieņemot to, kas ir svētos rakstos, iegūst to apziņu, ka viņa ir viena kopiene, ka es nevaru tagad pateikt, Kristus man kaut ko ir pateicis, kas ir pret rakstisko Dievu vārdu. Tas nekad nevar būt. Mm-hmm. Tad varbūt, priester Andri, noslēdzot šo raidījumu, kāds jūsu ieteikums, kā lasīt tos svētos rakstus, lai mēs tiešām saprastu tos un lai mēs... Ir vairāki līmeņi, ir zinātniskais lasījums, tas nozīmē paņemt vienu komentāru un ieklausīties, tādi komentāri pastāv, dažās valodās, ar latviešu valodā pastāv. Tad nesen bija raidījums par Dievs un tā tēlas grāmata, kas mums... Jā, un tad ir vēl citi komentāri, ko egzeģēti saka no zinātniskās, bet tad arī garīgais lasījums, tas nozīmē privātais lasījums lūkšanā, lekcija divīna, kur es pārdomāju, ko Kristus man grib teikt šodien manā personīgā dzīvē, un tās arī ļoti svarīgs lasījums. Bet es to nevaru absolutizēt, tas ir tas privāti. Dievs man apgaismo, un tas mani baro, jo tam ir viens sakramentālais spēks, ja es to lasu ticībā. Tas ir otrais līmenis, lai lasītu svētos rakstus. Un viņi ir būtiski, tas nozīmē lūkšanā, lūkšanas garā. Bet pasvītroja to šo pēdējo lūkšanas līmeni, to pēdējo lūkšanas lasīšanas veidu, lekcija divīna, un lūkšanas un kontemplatīvo veidu, man nav jāizslēdz to, kad pastāv arī kritiskā, zinātniskā lasīšana, kas ir būtiska, kas man māca, ka es nedrīkst izvilkt vienu frāzi no konteksta, citādāk es iekrītu fundamentalisma problēmās, tas nozīmē, es varu pat nonākt pretrunā, man ir jālasa svētos rakstus kā virzīti, veselu. Kā vienu veselumu, kas ir virzīti uz Kristu, jo es varu apstāties pie viena raksta vecā derībā, un es vairs neko nesapratīšu. Man ir jāsaprot, ka vārds Bībele nodzīmē bibliotēka, tas nozīmē, tās pastāv no vairākām grāmatām, un kad Kristus ir atslēga, kas man palīdzēs saprast šīs divas derības, un ka jaunā derība, viņi noved līdz pilnībai šo, ko Dievs ir iesācis ar Izraēļa tautu. Tā kristietis to lasa. Un es lasu baznīcā kopienē, lai es atrastu galīgo izpratni par to, ko Dievs mums gribēja teikt šodien un ko viņš gribēs arī teikt nākotnē. Un es lasu ar pazemību, ar to, ka nevienmēr es visu sapratīšu, un es lasu ar to apziņu, ka es esmu aicināts saprast arvien dziļāk. Un es saprotu, ka ir tādi vārdi, ko es nesaprotu šodien, bet tas būs atkarīgs no manas garīgās atvērtības, no man grāka stāvokļa un no to, ko es piedzīvoju šobrīd. Un Dieva viens tas pats Dieva vārds var nozīmēt kaut ko citu vienā brīdī. Mēs visi esam to piedzīvojuši. Lūk, liekas, ka šis vārds tikai tagad man ir ienācis savā sirdī. Tātad mēs lasam lūkšanas garā, lūdzot tam pašam svētajam garam, kas iedvesmoja šo svēto rakstu autors, atklāt arī, ko man personīgi šis Dieva vārds saka, starp citu otrdienas vakaros kopā ar prosanktitāti. Mēs varam praktizēt šādu lūkšanu, un tad arī reizē ņemam rokās skaidrojumus, ņemam meklējumu Google, tad arī kā saprast konkrēto rakstu vietu. Un kopā ar visu baznīcu, kurai ir uzticēts galīgā. Katehismu tā tad arī. Jā. Un es domāju, ka tas ir ārkārtīgi būtiski, mēs nesam individuāli kristieši, mēs piederam vienai kopienai un mūsu baznīcai, un baznīca mūs palīdz saprast. Un ja mēs kaut ko nesaprotam, tad mēs arī prasam palīdzību, lai kāds gans vai kāds pasniedzējs, kas labāk to saprost, vai kāds brālis vai kāda māsa, mūs ievestu dziļākā izpratnē.
Un arī mums ir jāsaprot, ka visu līdz galam mēs nekad nesapratīsim. Ka Dieva vārds ir vienmēr viens noslēpums. Viņš ir vairāk nekā tas, ko es ar prātu varu saprast. Paldies, priesteri Andri, ir vienmēr prieks jūs dzirdēt šeit Radio Marija Latvija ēterā un ceram, ka arī šī reize nav pēdējā, tad arī lai jums veicās un lai arī jums tad ikdienā izdodās ar vienu no jaunu atklāt šo Dievu vārdu. Es ceru, ka tev klausītāji arī bija iespēja uzzināt kaut ko jaunu un tu esi guvis tādu iedvesmu lasīt Dievu vārdu, lasīt svētos rakstus, arī iepazīt baznīcas tradīciju, to, kā baznīca skaidro šos rakstus un kā tā atbild šiem rakstiem, tām ietvesmām, ko Dievs mums dod caur svētajiem rakstiem. Mēs ar to arī noslēdzam šo raidījumu. Ceru, ka tas tev iedvesmoja paņemt rokās tavu bībeli šovakar un izlasīt kādu pantu un to pārdomāt lūkšanā un arī varbūt pameklēt kādu komentāru, ko Dieva vārds tev vēlās caur to pateikt. Ir 5:56 minūtes, pirmdiena, 24. aprīlis, es priesteris Pēteris arī no jums atvados un tagad arī sekos svētās mīsas translācija 6:00, bet līdz tam semināristu dziesmu Dieva Jērs, kas mums palīdz atcerēties joprojām šo lieldienu noslēpumu, ka Jēzus sevi upurēja par mūsu grēkiem, lai mēs varētu tad kļūt dievišķoti un kļūt par Dieva bērniem. Vox Ecclesiae, baznīcas balss. Radio Marija Latvija ēterā, raidījums par Vatikānu otrā koncila dokumentiem.